Stage number 1 2011. Pusfināli ir klāt. Pirmā atlases kārta 25. februārī. Uz skatuves. Powergy, Canzone, Arkādija. Pēc konkursa DJs Eduards Švāns. Otrā atlases kārta 4. martā. Piedalās Kaķis Maisā, Seed Free, Sonic, The Next Ones. Pēc konkursa DJs Gustavs Terzens. Trešā atlases kārta 11. martā. Par vietu finālā cīnās Medieval Child, Apophis Band, Grafika. Pēc konkursa DJs Artist Varjonas. Lielais fināls 25. martā. Tiekamies piekdienās barā Chill In. Vairāk par mūziķiem Radio Valmiera Stage No. 1 dienas grāmatā.